Vardarbība un brutalitāte – līķi ielās. Tāda ir saulainās Karību jūras valsts Haiti ikdiena. Bandu savstarpējās cīņās un to sadursmēs ar policiju pēdējos gados bojā gājuši tūkstošiem civiliedzīvotāji. Tagad drošības situācija valstī sasniegusi zemāko līmeni. Bandas gandrīz pilnībā pārņēmušas varu Haiti galvaspilsētā Port-au-Prensā. Bandas atnāca ar lieliem automātiem. Mums nav nekādu ieroču un nevaram aizstāvēties. Visvairāk no mums cieš tieši bērni. Smagas cīņas galvaspilsētas lidostas apkārtnē. Noziedzīgie grupējumi cenšas to pārņemt savā kontrolē pēc tam, kad ministru prezidents Ariels Anrī devās vizītē uz Keniju, lai meklētu atbalstu apvienoto nāciju organizācijas drošības spēku sūtīšanai uz Haiti. Viņa prombūtnes laikā ietekmīgākais grupējuma gangsters ar iesauku barbecue pasludināja karu pret premjerministru. Drošības spēki zaudējuši kontroli pār lielāko daļu galvaspilsētas un padzīti no daudziem Haiti apgabaliem. Noziedzīgie grupējumi uzbrukuši vairākiem cietumiem, kur atbrīvojuši un vēlāk apbruņojuši vairāk nekā 4000 ieslodzīto. Bandas mūs brīdināja, ka uzsāks ēku dedzināšanas. Viņi izpildīja katru no draudiem. Viņi teica, ka iebruks un iznīcinās cietumu, un tā arī notika. Viņi teica, ka nodedzinās policijas iecirkni, un tā arī notika. Viņi mums parāda, ka policija šeit vairs neko nenozīmē. Haiti jau kopš 2010. Gada postošās zemestrīces, kur bojā gāja vairāk nekā 260 tūkstoši cilvēku, plosa augsts nabadzības līmenis, pārtikas trūkums un bandu cīņas par varu. Politiskā nenoteiktība un pustošās zemestrīces sekas atstājušas Haiti iedzīvotājus milzīgā nabadzībā. Auglīgā Karību jūras valsts piedzīvo akūtu pārtikas trūkumu. Esmu sešu bērnu māte. Man viņi jābaro katru dienu, viņiem vajag ēdienu un ūdeni. Taču tā kā bija jāpamet mājas, man nav nekādu produktu, lai pagatavotu ēdienu. Dzīve ir ļoti slikta. Turu savus bērnus rokās, bet man nav nekā, ko viņiem dot. Premjerministrs Anrī paziņojas par atkāpšanos. Karību jūras reģionu valstu kopiena paziņojas, ka rosinās pagaidu valdības izveidi, kuras pienākums būs rīkot jaunas parlamenta vēlēšanas. Taču nav skaidrības, kā šā brīža haosā Haiti būs iespējams nodrošināt brīvu un drošu vēlēšanu norisi. Kristaps Vanags, Latvijas televīzija.